Eiropas Savienības Erasmus Plus programmas ietveros Madonā viesojas jaunieši no Itālijas un Spānijas, kas projekta aktivitāšu centrā izvirzījuši uzņēmējdarbības izglītību un skolēnu mācību uzņēmumu izveidi. Nedēļu ilgās aktivitātes Madonā iecerētas kā sagatavošanās projekta noslēguma pasākumam, kas noritēs maija vidū Zviedrijā. Šajā otrajā projekta darbības gadā galvenā uzmanība ir pievērsta uzņēmējdarbības attīstībai, kā radīt savu biznesu, kā viņu turpināt, ja, un uzdevums bija katrai no valstīm radīt no vienu mācību uzņēmumu, skolēnu mācību uzņēmumu, no, un ļoti vēlams, lai būtu kāds uzņēmums, kurš varbūt ražotu kaut ko no otrreizējām izaivielām. Vienlaikus zināšana apguvēja tā ir iespēja iepazīt arī atšķirīgo kultūru, valodas un mentalitāti. Vislielākais iegūmas ir satikties dažādām kultūrām, mācīties citam no cita. Mūsu skolāriem tā ir lieliska iespēja praktizēt angļu valodu, ieraudzīt atšķirības, ieraudzīt līdzīgo un saprast, ka mēs esam daļa no Eiropas, kad mums ir kopīgi mērķi un viņi ir tā jaunā paudze, kas to jauno Eiropu veidos. Protams, šī skolēna un skolotāja pieredzes apmaiņa uzņēmējdarbības izglītībā ir šīs nedēļas galvenais mērķis. Taču vienlīdz liels iegūms ir dzīvošana jūsu ģimenēs, iepazīstot jūsu tradīcijas un dzīvesveidu. Lai arī ziema ar savu augstumu mūs ir pārsteigusi, pārsteigums ir arī siltā un sirsnīgā uzņemšana. Es domāju, ka projekta ietveros mums tiek dot vienreizēja iespēja ieraudzīt jaunas vietas, iepazīt jaunus cilvēkus un, protams, Latvijas skolu programmu un mācību uzņēmumus. Pie mums Itālijā tā nav. Mēs praktizējam internetūru, kad skola jaunatne dodas pie uzņēmējiem gūstot pieredzi uz vietas strādājot uzņēmumā. Tādēļ Latvijas modelis šķiet interesants un iespējams arī pie mums ieviešams. Ir interesanti pirmkārt paklausīties, ko viņi gatavo, ko viņi ražo un parādīt arī, ko mēs ražojam. Arī tagad mums būs prezentācija un rīkošanās, kad ideju ģenerēšana un strādās ar idejām, kā viņas novērst, meklās problēmas un varbūt pat īstenībā no šīs spēles tālāk Spāņu Itāli izbraucot atpakaļ uz savu zemi, tur varēs uzsākt kaut ko jaunu tiešām, kaut kas viņam būs ienācis labs prātā un mēs arī varētu palīdzēt. Un tiesa, Madonas novads var lepoties ar virkni veiksmīgu skolēnu mācību uzņēmumu, no kuriem vairāk savu darbību pilnveido, attīsta un pārauga veiksmīgos uzņēmumos, un tas viss pateicoties skolotājas Ivetas Vabules neizsīkstošai enerģijai, prasmē iedvesmot un iedrošināt, kas nenoliedzami ietekmē mācību uzņēmumu attīstības kopējo fonu valstiskā līmenī. Tā ir pārliecība, ka mēs daudz ko protam, daudz ko varam, un reāli, ka mēs nodarbojamies ar uzņēmēja darbību jau skolā. Spāņiem tā ir gana jauna pieredze, ja, viņiem tikko ienākt ar skolā, nu, tāpat varētu teikt, kā arī Itāļiem. Latvija ir vis tālāk tikusi ar skolānu firmām, ar to uzņēmēja darbības izglītību, ar to skolānu domāšanas ievirzīšanu šī jomā. Iespējams, ka tas ir tāpēc, ka mums tā ekonomiskā situācija ir tāda, kad mums ir arī jākārpās. Un viņiem ir ko mācīties, un šis nu ir aspekts, kur mēs varam vienkārši lepoties paši ar sevi. Iepriekšējā gadā šī paša projekta ietvaros galvenais uzsvars bija uz atkritumu savākšanu un šķirošanu, un tad bija lietas, ko mēs varam mācīties no viņiem. Nedēļu ilgajās aktivitātēs Madonā plānots iepazīt gan pašu pilsētu un tās pašvaldības darbu, gan apmeklēt uzņēmumus, iepazīt latvisko dzīves ziņu un izbaudīt ziemas priekus smeceres sila sporta atpūtas bāzē. Varbūt mēs izskatījāmies mazliet komiski uz slēpēm, bet daudziem no mums šī bija pirmā tikšanās ar sniegu, taču pieredze, ko guvām, bija lieliska. Arī es esmu Latvijā pirmo reizi, un mani tāpat kā lielākoties citus pārsteidza sniegs un cilvēku laipnība, un to nu mēs no madoniešiem varētu mācīties. Projekta aktivitātes Madonā paredzēts līdz nedēļas nogalē, kad noslēgumā jaunieši dosies uz atkritumu pārstrādes poligonu Getliņos, iepazīs Vecrīgu, vēsturiski nozīmīgo Melngauju namu un turistu iecienīto Lido atpūtas centru.